Re, viss ēters ir te! Jūrmalas greznākās sanatorijas Jantarnī Bierjek, jeb Dzintarkrasts, interjērā nekas nav mainījies kopš padomju laikiem. Vispārējais, ko redzat, ir filmas kostīmu un mākslas departamenta veikums. Filmas darbība notiek 1986. gadā, kad lielākā daļa aktieru un arī masu skatu dalībnieku vēl nemaz nebija dzimuši. Režisors Armands Zvirbuls šobrīd ir aizrāvies ar detektīvu žanra specifiku un noslēpumains. Man patīk ļoti šis žanrs. Es ļoti ceru, ka tas ir detektīvs, ko es šobrīd taisu. Es ceru, ka tas noturēsies kaut kādos žanra rāmjos. Epizode padomju laika greznākajā restorānā ir maz apmeklētāju, dārdzības dēļ, kas ļauj galvenajiem varoņiem pusvārdos pateikt svarīgas lietas. Saruna notiek krieviski, kā scenārijā paredzēts. Kaut gan galvenā aktrise krieviski nerunā un tekstu apguvusi kā svešvalodā uzdotu mājasdarbu. Es tiešām ceru, ka mums sanāks kaut kas aizrautīgs un ka sanāks īsts detektīvs. Armanda, man liekas, viņš ļoti par to cīnās un jā, būs skaisti. Kaut arī saule nekad nav bijusi filmētājs sabiedrotais, šoreiz dabiskā gaisma vēl tiek pastiprināta ar kinogaismām. Tā tad ir ļoti karsts. Ievērojot visus epidemioloģiskos piesardzības pasākumus, aktieris Andrejs Iļjins no Maskavas Rīgā ieradīs jau pirms dažām dienām. Filmā viņš tēlo augsta ranga padomju čekistu. Patiesībā tas nav vīns, tā ir sula un kaut kāds garšīgs ūdens. Nekādas indes te nav, neviena neindē. Visi dzīvi un veseli, vismaz šīs epizodes dalībnieki. Man ir ļoti interesanta loma. Tāds guru pieredzējis izlūks, kurš ir kurators šai operācijai. Bija čeka, tagad ir drošības policija. Kā gan citādi, savu valsts ir jāaizstāv. Katrā stāstā ir jābūt kādam Džeimsam Bondam un meitenei skaistulei. Filmas pamatā ir Andra Kolberga pazīstamais krimināla romāns Meklējiet sievieti. Pat ja esat lasījuši, visticamāk tas tomēr nepalīdzēs uzminēt jaunā detektīvu seriāla sižeta peripetijas. Tur būs ļoti daudz no Kolberga, bet ne viss. Un atsiemedzot, strādājot pie mūsu šīs 7 sēriju filmas, tas viens no maniem galvenajiem uzdevumiem bija arī strādāt tam skatītājam, kurš ir lasījis Kolberga romānu, lai arī viņam būtu interesanti. Vai režisoram Armandam Zvirbulim izdosies atjaunot klasiķa Aloiza Brendža iedibinātās latviešu kino detektīvu tradīcijas, redzēsim tad, kad filma iznāks uz ekrāna. Gaidīsim! Daira Āboliņa, Oto Ailts, Latvijas televīzija.